Tā, labdien, šis ir mūsu astotais šovs. Pārēdē logi trīs logi. Šodien pie mums pārēdē ir vietējais bomzes rajonā. Un, jā, nu, jā, tad parādīsim, kā viņš arī izskatās. Jā, un darbība arī. Tātad, lūk, redzam mūsu vietējo bomzi. Tomēr izmet atkritumus pats. Neko jau neatrada. So scary. I'm really scared. Un viņš bēk, un mēs daramies viņam pakaļ. Pakaļ zišam, trauksim kopri vienas. Krāni. Davai sjāvas prikalu. Un mēs krītam lejā pie Daugavas. Un tagad mēs slīdam. Ja kamera gadījumā sāk raustīties, značit esam nokritis. Un mēs braucam, bļēp, zeibalt Daugava! Paspējām apramsēt. Vietais kļupiks. Baradā! Un tā, ejam pāri Daugavai. Jā, nekujā. Very slow. Bļēk, kad uz kupenes. Bļēk! Jā. Dodamies uz... Šis ir bomža miteklis, Daugava proti, viņš riskē ar savu dzību, dodoties jaunos atkritumu meklējumos. Mēs ņem sekosim. Ļoti uzmanīgi, lai viņš mūs nepamana. Viņš pārbauda asfalta cietību, viss it kā ir labi. Viņš kustās ļoti lēnām, gluži kā lācis, bišku atgādiņas jau. Opa! Viņš bēk! Nē, viņš mums nepamanīja. Tagad vēl īsti nevar saprast, mēs esam jau uz Daugavas, vai ne? Laikam jau esam. Esmu bišku samīzies, jo es nevaru paredzēt, kas bums mīnieks prātā. Esmu gatavs bēgt. Bļēt, viņš bēg, stēras man pakaļ, es bēgu, jā, esmu kuprinās, bļēt, skrim pakaļ, jē, bļēt, armas,